Šis amats man ļāva kalpot mūsu valsts cilvēkiem un mūsu ideāliem. Es esmu lepns par to progresu, ko mēs visi kopā šajos 3,5 gados esam sasnieguši. Paldies par šo iespēju kalpot Latvijai, vīriem un sievām uniformās. Latvija bija, ir un būs nosargāta. Es gribētu pateikt pirmām kārtām paldies Raimondam par to, ko viņš ir šajā laikā visu darījis Latvijas valsts aizsardzības ministrijas mūsu visu labā. Es domāju, ka nedaudz vairāk man būs iespēja arī pateikt ministrijā. Es esmu priecīgs par to, ka es varu šeit atgriezties, strādāt kopā ar jums. Un es arī gribu pateikt, ka tas, ko es nu pateicu arī bijušajam ministram par karogu turēšanu augstu un nešanu, mēs izpildīsim arī dzīvē. Lai mums visiem izdodas, lai mūsu valdība spēj labi strādāt, un lai jau pēc mums nākošais ministrs vai ministra, kas nāks, jau varētu atkal tālāk to pašu darīt, ko visi iepriekšēji ir darījuši. Lai mums visiem viss izdodas un Dievs svētī Latviju!